pērkam daļu savu samsainiekam, un telefons vienkārši nobrisim. Aha, jā. Un mēs paši tiešām bijām iepirkuma uzraudzības birojā, kā jūs norādījāt mājaslapā. Nevis mājaslapā, bet Facebookā. Mhm. Kas jums bija pa jautājumiem? Jautājums bija tāds, jums mājaslapā es kā jau parādās kaut kāda līguma cena, datums 31. Maijs, bet... Nē, jūs nepareizi skatieties mājaslapu vienkārši. Tu esi jums paskaidrošs. Es ieiešu tik pats mājaslapā. Datums ir, tas datums ir iesniegšanas datums, norādīts. Jā. 31. Ir iesniegšanas datums. Jā. Līguma cena, tā ir paredzamā līguma cena. Paredzamā līguma cena ir pat tik precīzi, ka 4 centi ir aizmugurē, ja? Nu, jā. Mm-hmm. Tā ir paredzamā līguma cena, jā. Bet nav norādīts, ka tā būtu paredzamā, tur ir vienkārši parādīts līguma cena. Paskatieties uz leju, visiem iepirkumiem, iepriekšējiem ir līguma cena arī. Arī tiem, kas vēl nav noslēgušies. Tā nav līguma cena, pa kuru līgums noslēgts. Līgums būs noslēgts par citu cenu. Nē, es jūs saprotu, es vienkārši tāpēc arī man pašam pievērs uzmanību, tāpēc es arī mēģināju jūs sazvanīt un noskaidrot to. Nē, tad vienkārši to var, varbūt likt IT speciālistiem, lai izlabo. Bet tā nav līguma cena. Līguma cena, pa kuru tiks noslēgts līgums, jā. Tā būs, teiksim, līgums būs ievietots mājaslapā, kad līgums tiks noslēgts. Mm. Un tad tā būs pieejama, viņa būs savādāk. Nu jā, es vienkārši skatos, ka jums ir, pieņemsim, visi pārējie tie tās līguma, ir kaut kāds arī līguma cena, kur ir aiz komata kaut kāds savādāk. Nē, jūs vienkārši nepareizi sapratāt to informāciju. Grozījumi ir par IUB. Grozījumi ir par daļu izbeigšanām, kurām netika iesniegts piedāvājums. Mhm. Es to kaut kur es atradu, to informāciju. Jā. Vienkārši, tad varbūt tad tiešām jūs varētu saviem IT speciālistiem, ka tā ir paredzamā, jo tas tiešām mulsina. Nu, gan mani kā žurnālisti, es domāju, varbūt arī kādus citus, nu, ogrēniešus vai kaut ko tamlīdzīgi. Nu, tas tiešām mulsina. Nu, mēs skatās viņā varam izskatīt to, jā, jo varbūt tiešām tas to var pārprast, kā jau, ja jūs domājat, ka tā jau ir noslēgta, tad tā tas nav. Jo parasti ir tā, ka arī iepirkuma uzraudzības birojā tur arī, nu, skaidru un gaišu vienmēr raksta paredzamā līguma cena un tā tālāk. Nu viņiem, jā, es sapratu jūs domu, jā. Vienkārši, nu, tas man būtu kā tīri cilvētiski, nav nekādi ne pārmetumi, nekas vienkārši. Nu, jocīgi, ka tad ir kā līguma cena, bet citā mājaslapā kā parādās, ka ir kaut kādi grozījumi, nekas, nu, to visu ne, saprot. Grozījumi tik tiešām ir veikti, visi, un līgums nav noslēgts vēl. Mm-hmm. Jo daļas tika izbeigtas bez rezultāta, jo netika iesniegt atbilstoši konkrētas daļas. Tur viss ir tajos grozījumos minēts. Mm-hmm. Un līgums nekāds nav noslēgts vēl joprojām. Mm-hmm. A kad jums tā kā plānojas noslēgt, vai kas tur notiks tā beigas? Nu, pašlaik tiek rezultāti ir apkopot, un tad jau līgumu kā noslēgts, to es jums nevaru atbildēt. Tas ir ne no mums vieniem atkarīgs. Mm-hmm. Es jūs sapratu. Un, protams, pastāv arī iespēja, kad uzņēmējs var arī atteikties līguma slēgt. Mm-hmm. Tādas iespējas arī. Jā, tieši tā. Labi, tā skaidrs. Bet tik tiešām, es pagaidiet, mums telefons tik tiešām necēlē. Tā kā tur, vai tā ir stulba sakritība vienkārši? Varbūt arī sakritība, bija tā, es uz vienu numuru zvanīju, tad tur visu laiku pilnībā. Es kaut kādu pusstundu mēģināju sazvanīt, tur bija aizņemts visu laiku, un tad otrs vienkārši... Mēs mainījām kabinetu šogad, ja? Mm-hmm. Ja jūs zvanījāt uz numuru 105, kas beidzās, ja? Tad uz to jūs tik tiešām nevarētu sazvanīt, jo tas ir iepriekšējais numurs. Ja nē, es zvanīju uz 122. Jā, un viņš telefonu līnijā mums nestādā. Es nezinu, kad viņu pieslēgs. Un mēs par iepirkumu uzraudzības biroju jūs varat paturīties arī, kad mums šodien 10. Bija sūdzības izskatīšana par degvielas iepirkumu. Tāpēc mēs arī nebijām abi iepirkuma speciālisti uz vietas, mēs bijām iepirkuma birojā. Mm-hmm. Mm-hmm. Skaidrs, paldies jums par informāciju. Jā, bet, nu, jā, nu, tad varbūt tad mēs varam kaut kā sarunāt, nu, ka tur varbūt ierakstītu kaut kādu, nu, ka tā ir paredzamā kaut kāda, nu, vēl, nu, nezinu. Nu, okei, okay, katrā ziņā es to pierakstīšu, es pazinīšu mūsu IT speciālistiem, lai viņi mājaslapā tad uzliek, ka tā ir paredzamā līguma cena, lai tad nav vairs tādi pārpratumi nerodās. Nu, tieši tā, un tur, kur tie iepirkumi noslēgušies, tur vienkārši arī ir uzrakstīt, kad noslēgtā līguma. Nu, tas būtu tikai loģiski, manuprāt. Nu, jo, lai... Es saprotu jūs domājām. Mm-hmm. Jo pašlaik, nu jā, ja jūs tagad skatāties, tur visi ir aktīvi praktiski.
Un tā arī ir uz doto brīdi, jo tie visi iepirkumi un līgumi vēl nav noslēgti. Jo tad, kad, teiksim, kad tas iepirkums beidzās, tad to zīmīti aktīvs noņem nos. Nu, tas zaļais, kas ir. Mm-hmm, es skatos, jā, reku jaunu traktoru piegāde, tur zīmīti jau ir noņemta. Jā, tas ir pagājušais gads, jā. Un tur līgums ir noglūts ar mājaslapā. Mm-hmm. Bet, teiksim, bet tur, kur ir aktīvs, tie vēl ir aktīvi, un tur vēl līgumi nav noslēgti. Jo tik noslēgti līgumi, tas tā zīmīta aktīvs tiek noņemta. Mm-hmm. Bet tā summa arī šeit, kad aktīvs tiks noņemts, viņa palīdzēja.